Pirms nedēļas publiskotajā valsts kontroles ziņojumā par Rail Baltica projekta kavējumiem un sadārdzinājumiem, viens no atslēgas secinājumiem bija tas, ka par daļu no lietām valdība nav bijusi informēta. Satiksmes ministrija šajā ziņā izcēlusi konkrētu epizodi 2022. Gadā, kur tā laika satiksmes ministrs Tālis Linkaits apturējis informācijas virzīšanu uz ministru kabinetu. Apturētajā ziņojumā bija norādīts, ka Rail Baltica ievērojami sadārdzinājies, turklāt arī naudas iztrūkums celtniecībai ir liels. Tomēr pēc pāris mēnešiem valdībā esot iesniegts cits ziņojums, jau ar krietni samazinātiem celtniecības aprēķiniem. No satiksmes ministrijas arī šodien mēs publicējām informāciju par attiecīgi iespējamām atbildīgajām personām projektā, tieši politiskajām personām, kas bija iesaistīts faktiski informācijas slēpšanā mūsuprāt. Pārmetumiem nepiekrīt bijušais ministrs. Ik viens ministrs, lasot kādus ziņojumus, izdara savas korekcijas šajos dokumentos atbilstoši tam, ar kādu pārliecību viņš ir gatavs iet uz ministru kabinetu. Es esmu iedziļinājies visos un katrā dokumentā, ko satiksmes ministri ir virzījies uz ministru kabinetu, un tāpēc esmu gatavs atbildēt par katru dokumentu un vārdu, kas ir katrā konkrētā dokumentā. Konkrētus atbildīgos par projektu Saeima plāno noskaidrot tas parlamentārās izmeklēšanas komisijā. Šajā ziņā diskusijas bija raisījusi cita bijušā satiksmes ministra Jāņa Vitenberga izvirzīšana darbam tajā, no kā gan beigās Nacionālās apvienības frakcija atteikusies. Roku uz pulsa turpmāk aktīvāk gatavi esot turēt arī Saeimas publisko izdevumu un revīzijas komisijas deputāti. Valsts kontroles ieskatā tieši parlamenta uzmanības trūkums projektam līdz šim bijis viens no tā defektiem. Šodien komisijas sēdē satiksmes ministrija klāstīja, ka kopumā ar valsts budžetu Rail Baltica pagaidām piesaistīs 915 miljonus eiro, no tā apgūts mazāk par 30%. No Eiropas Savienības tuvākajā laikā iespējams varētu sagaidīt vēl līdz pusmiljardam, taču jau tagad skaidrs, ka lai visu uzbūvētu, vajadzēs daudz, daudz vairāk. Jo tiek lēsts, ka Latvijas daļā dzelzceļš varētu izmaksāt ap 8 miljardiem. Papildus finansējums, par kuru jau jādomā šodien, ir nepieciešams būvdarbiem. Projektēšanas darbiem finansējums ir pietiekams un būvdarbi tiks pabeigti ar pieejamo finansējumu. Un tajā brīdī, kad ir iespējams uzsākt būvdarbus, ir jābūt papildus finansējumam. Tas nozīmē, mēs jau runājam par 2025. Gadu, 2026. Gadu un sekošajiem. Kā sēdes laikā atzīmē Finanšu ministrijas pārstāve, tādas summas piesaistīšanā, kas nepieciešama Rail Baltica, būšot jāmeklē neordināri risinājumi. Krišs Kairs, Ivar Žipickis, Latvijas televīzija.